Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balava Giri Bharadhari Gopi Jana Balava Giri Bharadhari Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yamuna Tira Vanachare Yamuna Tira Vanachare Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balava Giri Bharadhari Gopi Jana Balava Giri Bharadhari Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yamuna Tira Vanachare Yamuna Tira Vanachare Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada. Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada.
Jai Jai Prabhupada, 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 Prabhupada. Jai Jai Prabhupada, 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 Prabhupada. Jai Vishnuvad Paramahang Saparivrajakacharyas Talis Shvadas Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki ISKCON's founder Acharya Srila Prabhupada Ki Grantharaj Srimad Bhagavatam Ki Shri Shri Gonitai Ki Sankirtan Yagya Ki Gaur Premanande. All glories to the Sama devotees. All glories to the Sama devotees. All glories to the Sama devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Oh, okay. Если вы не понимаете по-английски или по-латвийски, whatever it is, русский перевод будет вон там. Okay. Если вы только говорите по-русски. Okay, Hare Krishna. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Did we write the verse? Is the verse up on the board? No? Okay, well, so nice to be here with you all again. Ir ļoti liels prieks būt ar jums atkal visiem kopā šeit. I first came to ISKCON Riga in 1993. Pirmo reizi ISKCON Rīgas apmeklēju 1993. gadā. And I took part in the Sunday program then. Es arī piedalījos svētdienas programmā toreiz. 21 years ago. Tas bija 21 gadu atpakaļ. And things have really developed a lot since then. Un kopš tā laika notikumi šeit ir patiešām attīstījušies. At that time, 93, the Sunday program was basically a food for life program. Toreiz 93. gadā svētdienas programma palielam bija Food for Life, jeb ēdienu izdalīšanas programma. And, I mean, that's okay, that's nice, but not so much people who are really interested in Krishna consciousness. Tas, protams, arī bija ļoti labi un jauki, bet ne tik daudz cilvēki bija ieinteresēti Krišnas apziņā. So, but now we have many, many more devotees. Bet tagad mēs redzam, ir daudz vairāk dievkumu kalpu. And people are really interested in Krishna consciousness. Un cilvēki patiešām ir ieinteresējušies Krišnas apziņas procesā. Prabhu is telling us to please move forward. Prabhu kungi, lūdzu, nākiet tuvāk. Please feel free. Jūtaties ērti un nepiespiest, lūdzu, nākiet tuvāk. Vēl tuvāk. We will not bite you. Mēs nekožam. I am vegetarian. Es esmu veģetārietis. And I just had lunch. Un es tikko esmu pusdienojis. So you are safe. Tāpēc jūs varat justies droši. For the time being.
kamēr šeit atrodaties. Yeah. So, then I've come, I think, every year since 93. Un man šķiet, ka kopš 93. gada es šeit neesmu izlaidis nevienu gadu. And I know so many devotees here. Un es pazīstu ļoti daudz bhaktas šeit. So many really nice devotees. Un ļoti labus un ļoti jaukus bhaktas. Very intelligent devotees. Kuri ir ļoti inteliģenti un izglītoti. Many intelligent questions. Kuri ir spējīgi uzdot ļoti saprātīgus jautājumus. So let's see how we do today. Nu, pastīsimies, kā mums veiksies šodien. Yeah. And so we're going to read a verse actually from Srimad Bhagavatam. Un šovakar patiesībā mēs lasīsim pantu no Srimad Bhagavatam. It's a very beautiful verse from the 10th canto. Tas ir ļoti skaists pants no 10. dziedājuma. It's Uddhava speaking about the gopis. Un šo pantu ir teicis Uddhava, un tas ir par bhaktām. And there's a lot in it that we can learn from. Un no šī panta mēs ļoti daudz ko varam mācīties. Right. So we'll read that and then we'll see if you really do have questions. Mēs izlasīsim šo pantu, un tad būs jautājuma daļa. And then following that, we're going to have a very special event. Un pēc tā būs kāds ļoti īpašs notikums. I don't know if I should tell you. Es pat nezinu, vai man jums vajadzētu atklāt šo noslēpumu un pastāstīt. Or just let it be a surprise. Labāk, lai tas paliek kā noslēpums, pārsteigums. One way or the other, I can assure you, it is really going to be something wonderful. Tā vai citādāk, bet es jums varu pateikt, ka tas būs vienkārši brīnišķīgi. So don't go away. Tāpēc lūdzu neaiziet pirms laika. And, you know, on top of that, prasadam will only be after that too. So, Un pēc tā arī būs prasāda. so you have to stay. Bet jums noteikti ir jāuzkavējās vēl šeit. Okay, so we are going to read Srimad Bhagavatam, Canto 10, chapter 47, which is the song of the bee. And we're going to read verse 61. Mēs lasīsim Srimad Bhagavatam 10. dziedājuma. Dziesat Sorleksiem 61. Jā, 47. nodaļas, kas saucās Bites dziesma, 64. pantu. We are still waiting for this for the 10th canto in Latvian language. Un kā jūs zināt, mēs, protams, ļoti gaidām, ka tiks izdots Srimad Bhagavatam 10. dziedājums latviešu valodā. I don't know how long we will have to wait. Tiesa, es nezinu, cik ilgi mums vēl ir jāgaida. But we will pray to the Lord. It will not be too long. Bet mēs lūgsim kungu, lai tas pārāk neiekavējas. Okay, so are you ready? Vai jūs esat gatavi? Gatovi. Budajie gatovi. Vasegda gatov. Okay, here we go. Okay, it's a tricky rhythm. Asam maho charana renu jusham maham syam. Vrindavane kimapi gulma lato shadinam. Ya dustya jam swajanam ardya patam chahitva. Bejur mukunda padavim shrutibir vimribkyam. Okay. Okay, are you ready? Oh, you got it? Yes, I have it only in English also. Okay. Let me read it in English, the whole thing, and then you can read the whole thing in Latvian. All right. Okay, so this is... This is Uddhava speaking. Uddhava saka šo pantu tātad. The gopis of Vrindavan have given up the association of their husbands, sons, and other family members, who are very difficult to give up. And they have forsaken the path of chastity to take shelter of the lotus feet of Mukunda, Krishna, which one should search for
by Vedic knowledge. Oh, let me be fortunate enough to be one of the bushes, creepers, or herbs in Vrindavan, because the gopis trample them and bless them with the dust of their lotus feet. Pajasta. Panta tulkojums. Vrindāvanas gopī ir atteikušās no biedrošanās ar saviem vīriem, dēliem un citiem ģimenes locekļiem, ko ir ļoti grūti izdarīt, un viņas ir ziedojušas savu šķīstības ceļu, lai pieņemtu patvērumu pie Mukundas lotosa pēdām, Krišnas, kuru iesaka meklēt veidu zināšanas un zinātne. Ak kaut es būtu tik veiksmīgs, ka es spētu būt par vienu no krūmiem un augiem Vrindāvanā, jo gopī kājas tos mīda, tādā veidā svētot tos ar savu lotospēdu putekļiem. Thank you, well done. So, there's a purport here. Tāpat šim pantam ir skaidrojums. Let me just read it in English. It's short, and then we'll read it in Latvian also. Sri Uddhava here shows the perfect Vaishnav attitude of humility. He does not pray to be equal to the gopis in their exalted stage of love, but rather to take birth as a bush or creeper in Vrindavan, so that when they walk upon him, he will get the dust of their feet and thus be blessed. The shy gopis would never agree to give such blessings to a great personality like Uddhava. Therefore, he cleverly sought to get such mercy by taking birth as a plant in Vrindavan. Skaidrojums. Šri Uddhava šeit parāda ideālu Vaišnava attieksmi pazemībā. Viņš nelūdz, lai viņš būtu vienādā stāvoklī ar gopīm, kuras ieņem ļoti augstu mīlestības stāvokli, bet tā vietā viņš vēlas piedzimt kā krūms vai augs Vrindavanā, lai viņš varētu saņemt putekļus no gopī lotospēdām un tādā veidā tikt svētīts. Gopī, kuras ir ļoti kautrīgas, nekad nepiekristu dāvāt šādas svētības tik izcilai personībai, kāds bija Uddhava. Tāpēc Uddhava ļoti gudri izdomāja, kā iegūt šādu žēlsirdību, pieņemot auga formu Vrindavanā. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarane Jai Sri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Okay, good. So how are you all, devotees? Ļoti labi. Kā jūs visi jūtaties? Kā Bhaktis jūtās šodien? Oh, wow, that's great. Lieliski. Congratulations. Es jūs ar to arī apsveicu. Pozdravляю. Yes. Isn't this just an amazing verse and purport? Vai šis nav brīnišķīgs pants ar ļoti brīnišķīgu skaidrojumu? Sometimes you get these verses and purports and they're practically overwhelming. Un dažreiz mēs varam redzēt, ka šie panti un to tulkojumi tie vienkārši mūs pārmāc ar savu. Just as is stated in the purport, just consider and try to appreciate the humility of Uddhava. Gluži kā ir teikts, kā ir pieminēts pantas tulkojumā, kur ir redzama Uddhavas pazemība. That he would be so happy, completely ecstatic
pathetic just to be born as some grass or maybe a little bush or shrub, something like that in Vrindavan. Viņš būtu absolūti pilnīgi laimīgs, ja vien viņš piedzimtu Vrindavanā tikai kā zāle, stiebrs vai krūms. And just so that maybe the gopis would step on him. Tikai tāpēc, lai varbūt pastāvot tādai iespējai, ka gopi uzkāps uz viņa. And he'd get some dust from their lotus feet. Un tādā veidā viņš iegūs no viņa lotus pēdām putekļus. And if that was not enough, then a little later, just a few verses later, he prays that to be born in Vrindavan as anything is just extremely rare. Un ja ar to vēl nav gana, tad mēs varēsim redzēt pēc dažiem pantiem, ka Udava min, ka piedzimt Vrindavanā tā ir ārkārtīgi reta iespēja. So maybe what I'm asking for is too much. Tāpēc iespējams, ka tas, ko es lūdzu, tas ir par daudz prasīts. To take birth in Vrindavan, me? How's it possible? Kā gan es spētu piedzimt Vrindavanā, tas nav iespējams. So maybe I could take birth as some grass or something like that, just outside Vrindavan. Tāpēc varbūt es varētu piedzimt kā kāds zāles stiebrs vai kāds augs kaut kur Vrindavanas tūmā. Because then if the gopis are walking around, they never go outside Vrindavan. But if they're walking around the edge and they kick up some dust as they walk, maybe some of the dust will float across and land on me. Tāpēc, lai arī gopija nekad nepamet Vrindavanu, bet apstaigājot tās robežas, varbūt no to lotus pēdām gaisā pacelsies putekļi un nosēdīsies arī uz šie zāles stiebriņa. One devotee, very recently, he raised an interesting question. Un vienreiz kāds bhakta, viņš ierosināja kādu ļoti interesantu diskusiju par kādu jautājumu. If this is the desire of Uddhava, let me take birth even outside Vrindavan, so some of the dust may float through the air and land on me. Un ja tāda ir Uddhavas vēlme piedzimt ārpus Vrindavanas kā zāles stiebriņam, lai iespējams kādi putekļi, kas ir pacēlušies gaisā, nosēstos uz viņa. How far will that dust float? Cik gan tālu šos putekļus gaiss var aiznest? 5 meters. 5 metri ārpus Vrindavanas. 10 meters. 10. If it's a windy day, Ja 100 meters. Ja ir vējaina diena, varbūt 100 metri. That devotee is living in South Africa. Un šis bhakta, viņš dzīvo Dienvidāfrikā. Heard of South Africa? Esat dzirdējuši par tādu valsti Dienvidāfrika? Yeah. Really? Patiešām esat? Okay. Ļoti labi. Yeah. And the devotee living in South Africa was wondering, might it float as far as South Africa? Un tātad šis bhakta, kurš ir no Dienvidāfrikas, viņš domāja, vai varētu būt arī tā, ka šie putekļi tiek aiznesti līdz Dienvidāfrikai? Because in South Africa, our main temple is in a special city. Tāpēc, ka Dienvidāfrikā mūsu templis atrodas kādā ļoti īpašā pilsētā. It is called Durban. And you have heard of Vrindavan. This is Durban. Ko sauc par Durban. Es domāju, esat dzirdējuši Vrindavan un pievērsiet uzmanību Durban. Vrindavan, they pronounce it with a B. Jā, viņa tiek izrunāta ar B, Vrindavan. Vrindavan. So Dur means long way. Un Dur tulkojās kā ļoti tālu. In India, in North India, in Hindi, if you want to say that some place is a long way away, you say Bahut Dur hai. Bahut Dur hai. It's a long way. Ziemeļindijā, Hindi valodā jūs vēlaties pateikt, kad atrodas tālu, jūs lietojat
tātad šādu izteicienu. So this is Durban. It is the most distant forest of Vrindavan. Un šeit varētu teikt, ka tas Durban, ja tas ir tālākais Vrindavanas mežs. Anyway, okay. But yeah, the mercy, you never know. Krishna is so merciful. Jā, bet nekad nevar zināt, jo Krišna ir tik žēlsirdīgs. So yes, Uddhava is really very amazing devotee. Un Uddhava ir ļoti, ļoti apbrīnojams bhakta. And if a devotee on his level is hoping just to be some grass, even outside Vrindavan, Un ja viņa līmeņa bhakta vēlas būt tikai par zāles stiebru ārpus Vrindavanas, how sacred is Vrindavan? tad cik gan svēta ir Vrindavana, How sacred are the people of Vrindavan? un cik svēti ir Vrindavanas iedzīvotāji, How sacred are the gopis? un cik svētas ir gopī. It is completely inconceivable from our perspective. Un no mūsu viedokļa tas ir pilnīgi neaptverami. And one time one devotee approached Srila Prabhupada trying to manifest a mood of humility. Un bija kāds gadījums, kur kāds bhakta vērsās pie Šrīlas Prabhupādas, mēģinot to darīt ļoti pazemīgā noskaņā. Oh, Prabhupada, I'm so fallen. Ak, Prabhupāda, es esmu tik ļoti kritis. Ah, I'm too fallen. Es esmu pārāk kritis. I think when I go back to Godhead, I'll probably just be a blade of grass. Un man šķiet, tad, kad es atgriezīšos atpakaļ par Dievu, es varbūt būšu tikai zāles stiebriņš. Meaning, he's trying to be humble. Redziet, viņš tā kā mēģina būt pazemīgs. I won't be a cowherd boy or a gopi or something, really special. Es ļoti nebūšu kāds ļoti īpašs, kā ganuzēns vai gopī. I'll just be something useless like a blade of grass. Es varētu būt tikai kaut kas tāds bezjēdzīgs un nenoderīgs, kā piemēram zāles stiebrs. And Prabhupada said, oh, you would be so fortunate. Uz ko Prabhupādiem atbildēja, ak, tu būsi tik veiksmīgs. Because it's just inconceivable. Tāpēc, ka tas patiesībā ir neaptverami. The lowliest blade of grass in Goloka Vrindavan is way higher than, any ordinary person. Pat viss niecīgākais zāles stiebriņš Goloka Vrindavanā ir daudzkārtēji pārāks par jebkuru personību šeit. King of Riga. Piemēram, Rīgas valdnieku karali. King of Latvia. Latvijas karali. So, but they are like hopelessly, too hopeless compared to a blade of grass in Vrindavan. Un viņu stāvoklis patiesi salīdzinot ar zāles stiebriņu Vrindavanā ir nenozīmīgs un bezcerīgs. And therefore humility for us as devotees, humility is an extremely important quality to try to cultivate. Tāpēc priekš mums, priekš bhaktām, pazemība ir ļoti nozīmīga īpašība, kuru būtu jātīst un jākultivē. And in one sense, we are very fortunate in that regard. Un no vienas puses šajā aspektā mēs esam ļoti veiksmīgi. Because we have a lot to be humble about. Jo mums patiesi ir ļoti daudz iemeslu būt pazemīgiem. Some great personality like Uddhava, he has so many incredible qualities. Piemēram, tik varena personība kā Uddhava, viņam ir ļoti daudz brīnišķīgu neaprakstām īpašību. Someone like Krishnadas Kaviraj, the author of Caitanya Charitamrita. Un Krishnadas Kaviraj, Swami, kas ir Caitanya Charitamrita autors. Just all like unimaginable good qualities. Viņš saka, ka tā tad ir neaprakstām, neiedomājami labas īpašības. But he prays in Caitanya Charitamrita, I am lower than the worm in stool.
Un, lai viņam ir šādas īpašības, viņš Caitanya Charitamritā savā lūkšanā saka, ka viņš ir zemāks par tārpu izkārnījumos. Anyone who just hears my name becomes sinful. Un viņš saka, tikai tie cilvēki, kas tikai dzird manu vārdu, viņi sagrēko. So such a great, wonderful person like him can be so humble in a real way. Un lai arī viņš ir tik brīnišķīgs un neaprakstām pazemīgs, Should be easy for us, shouldn't it? mums noteikti daudz vieglāk ir pieņemt šādu pazemīgu stāvokli. We got many problems, right? Jo mums ir ļoti daudz nepilnības un problēmas. I mean, we got so many shortcomings. We could write a book about my shortcomings. Un mēs piedzīvojam tik daudz neveiksmi un likstas, ka mēs noteikti varētu uzrakstīt tādu grāmatu manas neveiksmes. And one devotee, few hundred years ago, he did write such a book. Un patiesībā kāds Bhakta vairākus 100 gadu atpakaļ sarakstīja šādu grāmatu. It's Tulsidas, he's a Vaishnav, although he's not in our line, so we don't really read his books. Un viņš sauc Tulsidas, un lai viņš nepiedara mūsu mācekļu pēstībai, tāpēc mēs arī tā nelasām viņa grāmatas. But he wrote a book called Petition to Ram. Bet viņš sarakstīs tādu grāmatu, kas saucās Petīcija Rāmam. And in it he's just expressing in so many ways his shortcomings. Un šajā grāmatā tik daudz dažādos veidos viņš apraksta savus tātad trūkumus un kļūdas. And yes, really incredible humility. Un tas patiešām ir tāds neaprakstāms pazemības piemērs. But Kali Yuga is such a thing, such a time, that even if you have a hint of the shadow of a good quality, you may start thinking that you are pretty cool. Bet Kali Yuga ir tāds, ir laiks, kurš ir, kur var raksturot tā, ka pat ja kādai personībai ir tikai kaut neliela nojausma vai kaut neliela, kaut tā ēna no labām īpašībām, viņš uzskata, ka viņam ir ar ko lepoties. Очень круто, да, крутой. Viņš uzskata, ka viņš ir ļoti, varens. Yeah. But, if we have a problem like that, we're prone to become proud. Un, ja mums ir, mēs esam saskārusies ar šādām grūtībām, ka mums ir tendence tātad palikt lepniem. One thing you can do, you can pray to Krishna. Viena lieta, ko jūs varat darīt, jūs varat lūgties Krišnu. Krishna, I know I'm really a fool. Krišna, es zinu, ka es patiešām esmu muļķis. But I'm such a fool, I cannot even see how much I'm a fool. Bet esmu tik liels muļķis, ka es pat nespēju ieraudzīt savu muļķību. So Krishna, please be merciful. Help me to see. Krišna, lūdzu, esi žēlsirdīgs un palīdzi man to ieraudzīt. Krishna likes prayers like that. Krišnam ļoti patīk šāda veida lūgšanas. And don't worry, he will fulfill your prayer. Man neuztraucieties, viņš noteikti piepildīs jūsu lūgšanu. And you'll get all sorts of revelations and have different experiences in which you'll see, wow, I'm really quite a fool. Un jūs noteikti piedzīvosiet dažāda veida atklāsmes un notiks dažādi veidi notikumi, kuros jūs ieraudzīsiet, es patiesi esmu muļķis. And then you can be humble in a natural way. Un tad jūs spēsiet būt pazemīgs dabiskā ceļā. Otherwise, you may end up like one of these devotees who's thinking that, yes, I'm meant to think I'm the most fallen, but I don't really think I am. But I guess I better just say it, because, we're meant to. Un pretējā gadījumā jūs varat nonākt tādā stāvoklī kā kāds Bhakta, kurš var vienkārši domāt un vārdos apliecināt, mēs esam tik krituši, bet ko gan mēs varam darīt? One time, just about all the holy places had a meeting. Un bija kāds notikums, kā visas svētās vietas viņas sanāca kopā. And in the meeting, the idea was to decide which is the topmost holy place.
Un viņas tātad noturēja sapulci, kurā viņi vēlējās noskaidrot, kura no visām svētvietām ir vissvētākā. So, you know, they were very modern and democratic. They took a vote. Un tā kā viņi rīkojās ļoti moderni, demokrātiskā veidā, viņi balsoja. And who won was Prayag, Un kurš uzvarēja? Uzvarēja Prayag. which is very famous sacred place there in India. Tā ir ļoti atpazīstama svētvieta Indijā. It's at the confluence of the Ganges, Yamuna and Saraswati. Tā ir vieta, kur satak Ganga, Jamuna un Sarasvati upes. So everyone approached Prayag and offered obeisances. Un tātad visi pietuvojās Prajaga un tātad piedāvāja savus noliecienus un cieņas apliecinājumus. They're bowing down and glorifying Jai Prayag. Viņi tātad slavināja un teica Jai Prayag. How to say it? Visi slava Prayagam. Jā, Latvijas tas būtu visa slava Prayagam. Prayagam. Got it. Okay. Un sanāca. And Prayag, he was getting a bit carried away and thinking, yeah, okay, I guess it's true. Un šī personība Prayag, viņa kā nedaudz salapojās, un viņa sāk domāt, jā, tā patiesi ir. And so Prayag, you know, he was sort of flying high, thinking, I'm doing pretty well. Jā, un tā ir tāds izteiciens, ka Prayag bija ļoti sadomājies, un viņš bija ļoti lepns palicis. Then he looked around at all the holy places. Viņš uzlūkoja pārējās pārstāvētās svētvietas. There's Badrik Ashram. Ja, kur ir Badrika ašrams, There's the river Ganges. Gangas upe, There's the Kaveri. Kaveri, And there's Iskon Riga. kur Iskon Rīga. But wait a minute. Where's Vrindavan? Bet pagaidiet, kur gan ir Vrindavana? And he looked around. Vrindavan is not here. Un viņš sāk skatīties apkārt, un Vrindavanas tur nebija. What does Vrindavan think he's doing? Un ko gan Vrindavana iedomājās? He's not respecting me. Viņa man izrāda necieņu. Phew. So he went to see Lord Krishna, who is the Lord of Vrindavan. Un viņš devās taisnā ceļā pie kunga Krišnas, kurš ir Vrindavanas kungs. And he complained strongly. Un viņš sūdzējās. We had this meeting. I was voted the most sacred of all sacred places, but Vrindavan was not there. Un tātad mums bija šī sapulce sanāksme, un tur ar balsošanas rezultātā mani iecēla par vissvētāko no visām svētvietām, un Vrindavana tur nebija. And he started criticizing Vrindavan. Un viņš turpināja ar Vrindavanas kritiku. It's like this, it's like that. Vrindavana ir tāda, un Vrindavana ir šitāda. Sometimes the weather is hot. Dažreiz laika apstākļi tur ir ļoti karsti. I looked in the weather figures, the weather forecast the other day. Vrindavan was 51 degrees. Un es kādu dienu apakaļ ielūkojos laika prognozē, un Vrindavanā bija 51 grādi pēc Celsija. Chopli. Varētu teikt, nedaudz silta vieta. And to have, in those conditions, to have a cold shower is heavenly. Un tādos apstākļos pat augsta duša, tā ir debesšķīga sajūta. The only problem is there's no cold water. Vienīgā problēma ir, ka šajā laikā tur neatrast augstu ūdeni. All the water's hot. Jo viss ūdens ir vienkārši karsts. It's in the pipes and the pipes are exposed to the heat. Tāpēc, ka tas atrodas trubās, bet trubas ir atsegtas un pakļautas siltumam. Okay. Anyway, so Prayag was complaining that Vrindavan is like this and that, and sometimes it's dirty. Un tātad Prayag turpināja kritizēt, ka Vrindavana ir tāda un šitāda, un dažreiz tā ir netīra. Sometimes there are beggars. Beggars. Jā, un tajā dažreiz ir sastopami ubagi. Because you know, if you're in Vrindavan, if you ever need to change 1,000 rupee note,
Tie, kas ir bijuši Vrindavanā un kuriem ir bijusi nepieciešamība samainīt 1000 rūpiju naudas zīmi, viņi zina, ko tas nozīmē. Don't ask the bank. Nejautājiet bankā, Don't ask a shop. nejautājiet veikalā. Go and ask a beggar. Ejiet un palūdziet to izdarīt ubagam. They got plenty of money. Viņiem ir ļoti daudz naudas. So Prayag was complaining. Tātad, un šādā veidā Prayag viņš sūdzējās. And suddenly he noticed Krishna was crying. Un pēkšņi viņš pamanīja, ka Krišna raud. And Krishna said, you know, the reason Vrindavan was not there is because Vrindavan is not just a sacred place. Un Krišna viņam sacīja, iemesls, kāpēc Vrindavana nebija klātesoša, ir tāpēc, ka Vrindavana nav tikai kāda svētvieta. Vrindavan is my home. Vrindavana, tā ir manas mājas. And the home is where the heart is. Bet māja ir tā vieta, kur ir jūsu sirds. So please don't criticize Vrindavan. Tāpēc lūdzu nekritizē Vrindavanu. Yeah. So like this Prayag learnt a lesson. Un tādā veidā šī personība Prayag viņš iemācījās kādu mācību stundu. About Prayag, are you familiar with the story about Akshaya Tritiya? Vai jūs esat pazīstami ar stāstu par Akshaya Tritiya? Put your hand up if you're familiar with it. Uz paceliet rokas tie, kur ir dzirdējuši šo stāstu. Oh, I don't believe Es it. neticu savām acīm. Oh, we got one. Ka viena roka. Adna, Tolka. Okay. So, you know what happened? Krishna walked into the kitchen in Nandagram. Tātad Krišna, viņš ienāca virtuvē Nandagramā. There was Mother Yashoda cooking all sorts of snacky types of prasad. Tajā brīdī, kad māmiņa Jašoda gatavoja dažāda veida uzkodas. All your favorites. Visas jūsu mīļākās uzkodas. Samosas, kachoris, pakoras, pakoris. Literally, oh, pakori. Jūs esat dzirdējis par šiem pakorīs? You have not lived. Jūs neesat dzīvojuši, jūs neesat par tām dzirdējuši. And dokla, and paturi, and many other things we've never heard of. Un daudz citas lietas, par kurām mēs varbūt pat nemaz neesam dzirdējuši. And Krishna walked in and saw there's Mother Yashoda making all these things. Un Krišna ienākot virtuvē redzēja, kā māmiņa Jašoda gatavo visas šīs uzkodas. And generally whatever she makes is for Krishna. Un parasti ir tā, ka kad māmiņa Jašoda gatavo, viņa to dara priekš Krišnas. So Krishna said, Mata, is this for me? Un Krišna iesaucās, Matā, vai tas ir priekš manis? And Mother Yashoda said, no. Un māmiņa Jašoda atbildēja, nē. This is for your father Nanda Maharaj. Tas ir priekš tava tēva Nandas Maharāģa. He is going on a long trip. Jo viņam priekšā stāv tāls ceļš. And this is his prasadam for the road. Un es gatavoju viņam šo prasādu priekš ceļa. Prasada Vadarogo. Right. So you can't have any. Tāpēc no tā neko nedrīkst ņemt. And Krishna was disappointed. Un Krišna bija ļoti vīlies. Partly because he wanted to just experience the intense love that Mother Yashoda puts into her cooking when she cooks for him. Un daļai tas bija tāpēc, ka viņš gribēja izbaudīt šo ļoti mīlestības piepildīto, tad viņš gribēja izbaudīt šīs uzkodas, kur māmiņa Jašoda bija gatavojusi ar mīlestību. And partly because he didn't like it that Nanda Maharaj was going to go out of Vrindavan. Un, protams, daļai arī tāpēc, ka viņš nevēlējās, lai Nanda Maharaj pamestu Vrindavanu. So Krishna approached Nanda Maharaj. Tāpēc Krišna uzmeklēja Nanda Maharāģa. And you know, in Hindi, Sanskrit, North Indian language, the word for father is Pita.
Un sanskritā, kā arī hindi un Ziemeļindijā, lai uzrunātu tēvu, lieto vārdu pita. So Krishna said, Peter, where are you going, Peter? Un Krišna teica, Pita, kur tu dosies, Pita? You going away, Peter? Vai tu dosies prom, Pita? Where are you going? Kur tu iesi? Nanda Maharaj said, yes, I am going to Prayag, Un Nanda Maharāģis atbildēja, jā, es došos uz Prajāgu, that sacred place. uz šo svētvietu. And I'm going to bathe in the waters of the Ganges, Yamuna and Saraswati. Un tur es apmazgāšos Gangas, Jamunas un Sarasvatī ūdeņos. And Krishna said, why are you going to Prayag, Peter? Why? Why are you going? Un Krišna viņam uzdeva jautājumu, Pita, kāpēc jūs tur vien dosies, Pita, kāpēc? And Nanda Maharaj said, because all year I do so many material activities. Nanda Maharāģis atbildēja, tāpēc, ka es visu gadu esmu iesaistīts materiālā darbībā. And I incur so much karma. Un es uzkrāju tik daudz karmas. So, today, on this special Akshaya Tritiya day, I am going to go to Prayag. Tāpēc šodien, šajā īpašajā Akšaja Tritī dienā, es došos uz Prajāgu. And I'll bathe in the Ganges, Yamuna and Saraswati. Un es apmazgāšos Gangas, Jamunas un Sarasvatī ūdeņos. And become free from all my karma. Un tādā veidā es atbrīvošos no visas savas karmas. Then I will come back feeling refreshed. Un tad es atgriezīšos ar svaiguma sajūtu. So Krishna was not happy, but what could he do? Krišna nebija apmierināts, bet ko gan viņš varēja darīt? So Nanda Maharaj said, look, come with me. Let us go down to Pavan Sarovar. Un Nanda Maharāģis teica, labi, seko man, tātad aiziesim uz Pavana Sarogu. Nice lake at the bottom of the hill of Nandagram. Tas ir ļoti jauks ezeriņš Nandagramas kalna pakājē. We will take bath and then I will go. Tur es apmazgāšos un tad došos ceļā. So they're walking down the hill holding hands. Un viņi tātad laidās lejup no kalna, turot rokas. In his other hand, Nanda Maharaj has got his prasada Vidorogo. Jā, turot Nanda Maharāģis roku, un otrā rokā tātad Nanda Maharāģis turēja šo prasādu, ko viņam bija sagatavota. And Krishna pulled on his hand. Un Krišna paraustīja Nanda Maharāģu aiz rokas. Peter, give me one samosa, Peter. Just one samosa. Pita, iedod man tikai vienu samosu, Pita, tikai vienu samosu. And Nanda Maharaj said, no, I can't give you anything. Nanda Maharāģis teica, nē, es tev nevaru iedot neko. Because I'm going on long journey, I need all the prasadam I can get. Tāpēc man priekšā stāv tāls ceļš, un man būs nepieciešama visa prasāda. Otherwise I will run out on the road. Pretējā gadījumā man tā izbeigsies ceļā. And I may have to buy some potato chips. Un var gadīties tā, ka man ir jāpērk kāda kartupeļu čipsi ceļā. So I can't give you any. Tāpēc es nevaru tev neko iedot. So they arrived down there at Pavan Sarovar. They're just about to dive in. Un tādā veidā viņi nonāca pie Pavana Sarogas un tuliņ jau gatavojās lekt ūdenī. And then they saw on the other side of Pavan Sarovar a big man. Bet tad pēkšņi pretējā Pavana Sarogas ezera krastā viņi pamanīja kādu ļoti varenu vīru, lielu vīru. Extremely handsome. Kurš bija ļoti izskatīgs. Beautifully dressed. Skaisti apģērbts. With amazing jewelry. Ar neaprakstāmi skaistām rotas lietām. And he was just roaring with laughter. Un viņš tādā labsajūtā skaļi smējās. And he rolled in the dust. Un viņš ripinājās putekļos. And then he dived in Pavan Sarovar. Un pēc tam viņš ielēca Pavana Sarogas ūdeņos. And he came out roaring with laughter and he rolled in the dust again. Un viņš atkal ekstāzē izspurdza no ūdens un atkal vaļājās pa putekļiem. And Krishna said to Nanda Maharaj, Un Krišna teica Nanda Maharāģam, Peter, who that man, Peter? Pita, kas ir tas vīrs, Pita? Kas tas ir? Nanda Maharaj said, I don't know, I never saw him before. Nanda Maharāģis atbildēja, es nezinu, es nekad iepriekš neesmu viņu redzējis. So they went over to speak to him.
Un tad viņi devās, lai viņu uzrunātu. My dear sir, what is your name, please? Mans dārgais kungs, kāds ir jūsu vārds? And you know what the man said? Es nezinu, ko atbildēja šis vīrs. My name is Prayag. Mans vārds ir Prajāgs. Nanda Maharaj said, what? Un What sort of name is that? Nanda Maharaj teica, kas tas par vārdu? And Prayag said, I am the personality of that sacred place. Un Prajāgs atbildēja, es esmu šīs svētvietas personifikācija. Sure, Nanda Maharaj is just astonished. Un Nanda Maharaj bija vienkārši satriekts. Really? What are you doing here in Vrindavan? Patiesi, ko gan jūs meklējat šeit Vrindavanā? Ko jūs šeit darat? What are you doing bathing in Pavan Sarovar? Kāpēc jūs peldaties šajā Pavan Sarogas ezerā? And Prayag said, all year the pilgrims come and bathe in my waters. Un Prajāgs atbildēja, ka cauru gadu svētceļnieki nāk un mazgājas manos ūdeņos. They leave all their karma on me. Un viņi man atstāja visu savu karmu. So one day a year on Akshaya Tritiya, I come to Vrindavan. Tāpēc vienreiz gadā Akshaya Tritija dienā es ierodos Vrindavanā. And I bathe in Pavan Sarovar. Un es mazgājos Pavan Sarogā. And I become free from all the karma, from all the pilgrims. Un tādā veidā es atbrīvojos no visas karmas, ko esmu uzkrājis mazgājoties svētceļniekiem. Then I go back feeling refreshed. Un tad es atgriežos atpakaļ atsvaidzināts. Nanda Maharaj said, oh, I see. Nanda Maharaj teica, jā, labi. Then Prayag pointed around Pavan Sarovar. Un tad Prajāgs viņš parādīja uz Pavan Sarogu. See, look, all around, see? There's so many people like me. Viņš saka, vai redzat, tur apkārt ir tik daudz cilvēku, gluži tādu pašu kā es. See the woman over there in red? Vai redzat to sievieti sarkanajās drēbēs? She's Ganga Devi. Tā ir Ganga Devi. And you see the man with the yellow shirt? Redzat to kungu ar dzelteno kreklu? He's Badrikashram. Tas ir Badrikāšrams. And you see the woman, what? Right back in the corner over there. Un mēs redzat to sievieti tur tālajā stūrī. She is the river Krishna. Un tā ir upe Krishnā. And Prayag said, you see, these are all the personalities of all the sacred places. Un Prajāgs teica, vai redzat, šīs visas personības ir svētvietu personifikācijas. We all come to Vrindavan on Akshaya Tritiya. Kuras ir ieradušies Vrindavanā Akshaya Tritija dienā. We all bathe in Pavan Sarovar. Un mēs visi apmazgājamies Pavan Sarogā. And we all get free from all the karma left on us by all the pilgrims. Un tādā veidā mēs visi atbrīvojamies no karmas, kuru mums ir atstājuši svētceļnieki. Nanda Maharaj was speechless. Un Nanda Maharaj bija mēms. He took Krishna by the hand. Viņš paņēma Krišnu aiz rokas. Come with me. Seko man. They started walking. Un viņi sāka iet. Krishna said, Peter, you're going to Prayag now, Peter. Un Krišna teica, Pita, tu dosies uz Prajāgu tagad, Pita? You're leaving now. Tu mūs pamet. Nanda Maharaj said, no. Nanda Maharaj atbildēja, nē. Krishna said, Peter, why are you not going to Prayag, Peter? Un Krišna jautāja, Pita, kāpēc nedosies uz Prajāgu, Pita? Nanda Maharaj said, I changed my mind. Nanda Maharaj atdomāja, es pārdomāju. I'm going to bathe in Pavan Sarovar. Es atmazgāšos vienkārši Pavana Sarogā. And then I'm just going back to Nandagram. Un tad es došos atpakaļ uz Nandagramu. So they did that. Un tā viņi rīkojās. And they were walking now, after bathing, back to the top of the hill, to the palace. Un pēc peldes viņi devās augšu pa kalnu atpakaļ uz pili. And Nanda Maharaj has still got his prasada Vidarogo. Un Nanda Maharaj joprojām rokā turēja prasādu, kas tam bija paredzēta ceļā. Prasada Vidarogo or na Darogo? Okay. Jā, krieviski pareizi būtu V. So
They're about halfway up the hill. Un viņi bija jau kādā pusceļā augšu pa kalnu. Krishna pulled on Nanda Maharaj's hand. Krišna paraustīja Nanda Maharāģu aiz rokas. Peter, give me one samosa, Peter, just one samosa, only one, just one. Pīta, iedod man vienu samosu, tikai vienu, Pīta. Nanda Maharaj looked at his bag of prasada for Dorogu. Nanda Maharāģis uzlūkoja savu tātad prasādu, kas nebija paredzēta ceļā. He just gave it all to Krishna. Un visu to atdeva Krišnam. Here, you take it, I don't need it. Ņem, man tā vairs nebūs vajadzīga. So this is a very nice little story from Nandagram. Un tas ir ļoti jauks stāsts par Nandagramu. And it just shows Vrindavan is the topmost sacred place. Un tas parāda, ka Vrindavana ir vissvētākā svētvieta. And Krishna is the topmost deity. Un Krišna ir visaugstākā dievība. And the scriptures about Krishna are the topmost scriptures. Un svētie raksti par Krišnu, tie ir vissvētākie raksti. And the process of devotional service is the topmost process. Un garīgās kalpošanas process ir visaugstākais, vissvētākais process. Hare Krishna Maha Mantra is the topmost of all mantras. Un Hare Krishna Maha Mantra ir visaugstākā, vissvētākā no visām mantrām. And the devotees are the topmost of all people. Un Bhaktas dievkunga kalpi ir visaugstākie no visiem cilvēkiem. Everything about Krishna is the best. Un viss, kas ir saistīts ar Krišnu, ir vislabākais. Yes, superior to any place, anything. Tas ir pārāks par visu un jebko. And therefore Uddhava, who is the most exalted devotee after the Brijbasis, he was thinking, let me just be a blade of grass there, or even just outside. Un tāpēc Uddhava, kurš ir visaugstākajā līmenī pēc Brijbasi, viņš padomāja, lai es kļūtu tikai par zāles stiebriņu ārpus Vrindavanas. And if that was possible, I would just be so fortunate. Un ja tas piepildītos, ja tas taptu iespējams, es būtu neaprakstām laimīgs. And so they say that all the grass and little shrubs and little small bushy type things in that area around what's called Uddhava Kund, it's said they're all forms of Uddhava. Tāpēc ir teikts, ka visi augi, zāles stiebriņi un krūmiņi ap Uddhavas kundu ir Uddhavas izpausmes. So, if Uddhava, such an extraordinary person, was feeling like that, then how should we feel? Un ja Uddhava, kas ir tik neaprakstām personība, ja viņa tā jutās, tad kā gan mums būtu jājūtās? Well, I would suggest, Predlajenia, Man ir priekšlikums šajā sakarībā. we should just feel very fortunate. Mums vajadzētu vienkārši justies ļoti veiksmīgiem. The extent of it is inconceivable. So just accept, okay, I'm really fortunate. Tāpēc, ka tā patiesie apmēri ir neaptverami, tāpēc vienkārši pieņemiet, jā, es esmu patiesi veiksmīgs. Yes, Lord Brahma says in Brahma Samhita that in Goloka Vrindavan every step is a dance. Un kungs Brahma Samhitā saka, ka Vrindavanā katrs solis ir kā deja. Yeah, our best dancing is like their ordinary walking. Un tātad mūsu vislabākā deja ir kā parasts solis, kā parasta iešana tur. Who's our best dancer in ISKCON Riga? Un kurš ISKCON Rigā ir labākais dejotājs? Huh? Katar. Kurš? Somebody Patti. Yamina Patti. Yamini Patti. Yamini Patti. Oh. But the thing is, devotees, when Yamini Patti is dancing his best, completely flying, it's like their ordinary walking in Goloka Vrindavan. Bet
fakts ir tāds, ka tad, kad Jamini pati izpilda savu labāko deju, ka viņš ir savā labākajā dejā, tas ir kā parasts ikdienas solis Vrindavanā. So Jiva Goswami says, if their ordinary walking is like our best dancing, what is it like when they dance? Un tātad ir teikts, ka ja viņu ja mūsu labākā deja ir kā viņu parastais ikdienas solis, tad kādas gan ir viņa dejas? And he says, we have no experience of such a thing. Un tālāk tiek teikts, ka mums nav pieredzes par šādu So we faktu. cannot really picture it or conceive of it. Un patiesībā mēs to īsti nespējam uztvert vai iedomāties. And then Lord Brahma says that in Goloka Vrindavan, the ordinary talking is like our best singing. Un tālāk kungs Brahma saka, ka viņu ierastās ikdienas runas ir kā mūsu labākā dziedāšana. Who's our bestest singer in Riga? Kurš ir vislabākais dziedātājs Rīgā? Acharya Nidhi Prabhu. Wow. So when he is just singing like a transcendental nightingale, do you understand that one? It's a type of bird. Jā, un tad, kad viņš dzied transcendentāli kā lakstīgala, It's like their ordinary talking. tā ir kā vienkārša runa Vrindavanā. Kaktala. Kā tev klājās? Kas šeit notiek, kā jums klājās? It's just nothing. It's almost nonsense talk, really. Un patiesībā tā būtu tā kā tāda bezjēdzīga bļāpāšana. They say, anyway, okay. Yeah. So, Jiva Goswami says, if that is the case, their ordinary talking is like our best singing. What is it like when they sing? Un tālāk Jiva Goswami saka, ja viņu parastās ikdienas runas ir kā mūsu labākā dziedāšana, tad kā gan ir, kad viņi dzied? And we have no experience of something like that. Un mums nav tāds informācijas, nav tāds pieredzes. So it's inconceivable for us. Mums tas ir neaptverami. And then he says, in Goloka Vrindavan, all the water is like nectar. Un tālāk viņš turpina sakot, ka Goloka Vrindavanā viss ūdens ir kā nektārs. Who is our best cook? Kurš ir mūsu labākais pavārs šeit? Lakshmi Priya Mataji. Wow, really? Okay. So when Lakshmi Priya Mataji makes the most just out of this world incredible supercalifragilisticexpialidocious nectar drink, it's like their ordinary water in Goloka Vrindavan. Jā, un kad Mataji Lakshmi Priya sagatavo neaprakstāmāko, pašu brīnišķīgāko nektāru dzērienu, tas ir kā parasts ūdens Vrindavanā. So what is their nectar like? Tad kāds gan ir viņa nektārs? We have no experience. We cannot even imagine it. Mēs pat nespējam to iedomāties, mums nav tādas pieredzes. And therefore Jiva Goswami says, because people cannot conceive of Goloka Vrindavan practically at all, therefore very few want to go there. Un Jiva Goswami saka, tā kā mums nav Golokas Vrindavanas pieredzes, tieši dēļ šī iemesla ir ļoti nedaudz to, kur vēlas tur doties. They'd rather stay in Riga. Viņi labprātāk izvēlas palikt Rīgā. Enjoy life in Riga. Un baudīt dzīvi šeit Rīgā. Or Daugavpils. Vai Daugavpilī. Itagdali. Un tā tālāk. Un citur. Yeah, so we're very fortunate to have the opportunity. Tāpēc mēs esam ļoti veiksmīgi, ka mums ir dota šāda iespēja. Despite our lack of qualification. Neraugoties uz mūsu īpašību nepilnībām, trūkumiem. And despite our having many disqualifications. Un patiesībā par spīti tam, ka mums ir ļoti daudz sliktu īpašību.
what can we say? There's nothing we can really say. Un ko gan mēs varam teikt? Nu, patiesībā neko mēs nevaram atbildēt uz to. All we can say is Hare Krishna. Viss, ko mēs varam pateikt, ir Hare Krishna. Okay, these are some thoughts. Tas ir dažas viela pārdomām jums. I just want to do a little check. Is the special little program ready? Es vēlējos tikai pārliecināties, vai mazā īpašā programma ir jau gatava? Gatove? Vai tā ir gatava jau šī programma? They're ready. They're ready. Jā, un nākšā programma arī jau ir gatava. Are they? Okay. So I wonder, does anyone have a question? Vai kādam varbūt ir kāds jautājums vēl? Yes, Prabhu. Oh, self-hatred. Jā, tātad jautājums ir par to, kāda ir starpība starp pazemību un self... Hatred. Jā, un tādu sevis noniecināšanu. Like, lack of... Well, in current day buzz language, a lack of self-esteem. Jā, mēs varētu to tā nodevēt, ka tas tāds pašapziņas trūkums. Well, that's an important point and question. Un patiesībā tas ir tāds ļoti nozīmīgs aspekts, ko jūs pajautājāt. See, if someone, a devotee, is really humble and they're really seeing, in fact, there are many things wrong with me. Jo patiesībā Bhakta, ja viņš ir ļoti pazemīgs un viņš ieņem šādu stāvokli, viņš ierauga, ka viņā ir ļoti daudz tātad nepilnību. The devotee thinks, though, that still, despite that, Krishna is just so merciful. Bet Bhakta domā, neraugoties uz to, par spīti tam, Krishna joprojām ir ļoti žēlsirdīgs pret mani. That he's allowing me to be a devotee. Jo viņš atļauj man tātad būt par Bhaktu. You know, they should have just thrown me into the rubbish heap. Jo es vienkārši būtu izmetams miskastē. But Krishna is letting me come and associate with his devotees. Bet Krishna man atļauj nākt un biedroties ar viņa Bhaktām. He's letting me chant his holy names. Viņš atļauj man daudzināt viņa svēto vārdu. And all these different things in Krishna consciousness, despite my shortcomings. Un praktizē daudzas citas lietas Krišnas apziņā, neraugoties uz maniem trūkumiem. What a wonderful Lord I have. Cik gan brīnišķīgs ir mans kungs. What a wonderful Lord, plus Srila Prabhupada, how wonderful he is. Un cik brīnišķīgs ir Srila Prabhupada. And so on like that. And how wonderful the devotees are. Un viņš domā tādā veidā, cik brīnišķīgi ir šie bhaktas, kas man ieskauj. So in this way, devotee, in his or her humility, feels inspired. Un tieši tāpēc Bhakta savā pazemībā viņš patiesībā jūtas ļoti iedvesmots. Despite everything, I have all these opportunities. Jo neraugoties ne uz ko, man ir dotas visas šīs iespējas. Let me make the most of it. Tāpēc labāk es izmantošu to, ko tās man sniedz. And let me try to reciprocate. Un es mēģināšu ar tām iedarboties un tās pieņemt. But a person who's in material consciousness and they become really down. Bet cilvēks, kurš ir materiālā apziņā, viņš var tapt ļoti nomākts. You know, maybe they have an inferiority complex. Varbūt viņam var piemesties šis mazvērtības komplekss. Or maybe just somehow or other a whole lot of people turn against them. Un var sanākt tādu vai citu iemeslu dēļ, ka daudz cilvēki nostājās pret viņu. And just criticize them and chastise them, you know, like severely. Jā, kritizējot un barot viņus. So, such a person, you know, it happens. They end up thinking it's sort of like humble, sort of. Un tā patiešām var atgadīties, un šāds cilvēks varētu domāt, jā, šeit ir saskatām kaut kāda pazemība. Look at me, you know, I'm useless. Šajā piemērā, kur cilvēks saka, paskaties uz mani, es esmu pilnīgi nekam nederīgs. Everyone hates me because I'm just such a nonsense. Visi man vienkārši ienīst, jo es esmu pilnīgs nejēga. And it's, you know, I'm just hopeless.
Es esmu bezcerīgs gadījums. And my situation is completely hopeless. Un arī mana situācija ir pilnīgi bezcerīga. I'm going to give up. Tāpēc es vienkārši padošos. No more. I'm not going to try any longer. Es vairs necīnīšos. You know, maybe I'll just go and sleep permanently. Varbūt es vienkārši pastāvīgi gulēšu un gulšņāšu. Or maybe I should even just kill myself. Vai varbūt man pat vienkārši ir jāizdara pašnāvība. You know, these things happen actually. Patiesībā šādas lietas notiek. People lose hope. Jo cilvēki ir zaudējuši cerību. And there's not even like, well, let me try again. Maybe the next time I can do it. Jā, un tādos gadījumos nav novērojams šāds spars cilvēkā, ka varbūt es mēģināšu vēlreiz, es cīnīšos, vēl vienu iespēju izmantošu. They've come to the end and there's no possibility left. Viņi sasniedz tā stāvokli, ka viņi vairs neredz sev izēju. So that's not humility. Un tā patiesībā nav pazemība. It's just like a sort of sense of frustration. Un patiesībā tas vienkārši ir stāvoklis, kurā cilvēks ir apjucis. And it's extreme confusion. Jā, viņš ir apjucis un apmaldījies. Because we're all spirit souls, actually. Un patiesībā mēs visi esam tātad garīgas dzīvās būtnes dvēseles. So possibilities are there. Iespējas pastāv. Yeah, so that's the idea, basically. Jā, tāda ir galvenā doma un ideja. And we, you know, if ever we have a bad day, un ja kādreiz mums ir kāda slikta neizdevusies diena, or a bad week, vai varbūt pat nedēļa, or a bad month, vai mēnesis, or a bad year, vai gads, or a bad decade, vai dekāde, that's just sort of, you know, and it's too much. But we should try to be devotees. Kad cilvēkam ir par daudz, bet mums tomēr ir jāmēģina palikt par dievkungu kalpiem. And just accept and know that Krishna, Lord Caitanya was merciful to Jagai and Madai. Vienkārši pieņemt šo stāvokli, zinot stāstu, kā kungs Caitanya bija žēlsirdīgs pret Jagaju un Madhaju. So there's hope for me. Tāpēc arī man noteikti ir kāda cerība. Let me just take shelter. Man vienkārši ir jāpieņem patvērums. You know, Prabhupada, let me just close. I'll finish by telling you one little thing. Es vēlos noslēgt pasāstot kādu nelielu. Prabhupada said on Radhastami. Kad reāli notikumu un Prabhupada Radhashtami teica. One Radhastami. Prabhupada was talking and Prabhupada was saying, Srimati Radharani is so appreciative of any little tiny bit of devotional service that anyone may do, even someone who's not a devotee. Un Prabhupada stāstīja šajā Radhashtami svētku dienā, ka Radhashtami viņa tik ļoti spēja novērtēt pat visniecīgāko garīgās kalpošanas centienu. You do just some little bit of service and Radharani thinks, what a wonderful devotee. Ka patiesībā visiem ir iespēja pat nebahtām. Jūs veicat nelielu kalpošanu un Radharani par jums domā, cik jūs esat brīnišķīgs bhakta. He did something to please my beloved Krishna. Tu esi izdarījis kaut ko, lai iepriecinātu manu mīļo Krišnu. Wow, he's so nice. Viņš ir tik brīnišķīgs. And Prabhupada said, Radharani then goes to Krishna. Un tālāk Prabhupada paskaidro, ka tad Radharani dodas pie paša Krišnas. And Radharani tells Krishna. Un Radharani saka Krišnam. Krishna, listen. Krišna, klausies. Down there in Riga, there is one very nice devotee. Tur, Rīgā, ir kāds ļoti jauks bhakta. And his name is... Un viņa vārds ir, or her name is, vai viņas vārds ir, suggestion, kādi ieteikumi? Как зовут? Kā viņu sauc? Krishna Gavari по-русски тоже. Krišna saprot arī krieviski, var arī krieviski teikt. Any suggestions? Adideva.
Okay then, Adideva. There's this devotee called Adideva. He is just so nice, and I want you to accept him. Tad, kā Anī saka, šis Bhakta Adideva, viņš ir tik brīnišķīgs, es vēlos, lai tu viņu pieņem. And accept means take him back to Godhead. Un pieņemt nozīmē atgriezties atpakaļ pie Dieva augstākās personības. And Krishna immediately says, yes! Un Krišna tuliņi pat atbild, jā. And off goes Adidev, back home, back to Godhead. Un tā atpakaļ pie Dieva augstākās personības atgriežās Adideva. Yeah. And Prabhupada said, even if you, that person, whoever it is, are actually the most fallen, the most fallen. Un Prabhupada saka, pat ik viens, lai kurš tas arī būtu, ja viņš ir ļoti kritis. Prabhupada said, even if that person is fool and rascal number 1. Un Prabhupada saka, pat ja šī personība ir lielākais muļķis un nejēga numur 1. Which is a very difficult position to get. Kas patiesībā ir ļoti grūti sasniedzam stāvoklis. Because there's a lot of competition. Tāpēc, ka konkurence ir ļoti sīva. But even if you are actually fool and rascal number 1. Bet pat ja jūs patiesi esat tātad muļķis un nejēga numur 1. Back home, back to Godhead. Jūs atgriezīsieties atpakaļ pie Dieva, atpakaļ uz mājām. So yeah, there's so much mercy in Krishna consciousness. It's just, well, it's another thing which is inconceivable. Jo žēlsirdība Krišnas apziņā ir vēl viena lieta, kas ir neaptverama. So therefore, pradaljaja. Carry on. Tātad turpiniet. Yeah, Turpiniet tādā garā. There'll be a few challenges. Protams, būs kādi daži izaicinājumi. You'll do a few stupid things. Jūs droši vien izdarīsiet kādas pāris muļķīgas lietiņas. Don't worry. Bet nesatraucieties. But hang in there. Vienkārši turieties. Yeah. Begging for mercy. Lūdzot pēc žēlsirdības. Yeah. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Now, one very important thing, devotees, don't go away. Un tagad viena ļoti nopietna lieta, lūdzu, nekur neaiziet. We have another small part to our program. Mums seko mūsu nākošā nelielā programmas daļa. Should I explain or proceed? Такой вопрос. Нужно Махараджу объяснить, что сейчас произойдет? Or are you going to explain? Или вы сами объясните сейчас? Prema Lila. Okay. So devotees, we have here in Riga, quite a large number of very talented young devotees. Dārgie bhaktis, mums šeit Rīgā ir tāds ievērojams pulciņš ļoti talantīgu bhaktu. Very skillful, plus they're also very nice devotees. Viņi ir ne tikai ļoti prasmīgi un meistarīgi, bet viņi arī ir ļoti, ļoti jauki bhaktas. And some of them here have formed a bhajan and kirtan band. Un daži no viņiem šeit ir nodibinājuši bhajanu un kirtan grupu. What is the name, Prema Lila or Lalita? What is the name of the group? Kāds ir grupas nosaukums, vai tas jau ir izdomāts? Okay. The name is coming. Labi, taču nosaukums vēl taps.